Šis ir pieci. Pie mums pie CLV kanālā studijā Domlaukuma 8, 9. studijā Latvijas radijā kā ir ieradies viens varens ciemiņš. Tāk varens, tāpēc, ka viņš ir atpazīstams ļoti daudz viskaut kādās vietās pasaulē. Un Mārtiņš ir FMX braucējs, Mārtiņš Aleksandrovičs, vai es nekļūdos. Nā, vienkāršāk būs Aleks vienkārši. Aleks, tev var saukt par Mārtiņu vai Aleks, kā labāk? Da, kā vai gribas, kā tev vērtāk. Es saukšu tev par Mārtiņu. Šobrīd tu esi vienīgais profesionālais braucējs no Latvijas, kas brauc FMX klasē. Nu jā, tā diemžēl ir, bet neviens īpaši negrib. Negrib pastāstīt tiem, kas nezin, negrib iesaistīties šī trakajā sporta veidā. Kas ir FMX klase? Kas ir FMX klase šitajā visā? FMX ir, kur ar motokrasu motociklu lec pa metāla rampām un taisa dažādas trikus. Tad izskaitā atmugurisko salto, frontflipus, 360, dažādas sedeks atvērienu trikus. Nu, dažādākās variācijas, ko vien var izdomāt. Tas ir freestyles. Freestyles arī izsaka visu, ko tur var izpildīt, ko viņš to arī dari. Tu ieskrienies no kaut kādas augstākas vietas un palicies tramplīnā. Nu, pagaid, tas jau no ritens, viņam ir motors un kāds. Tā kā viss notiek principā pa horizontāli, jo plakni, jo ir dažas vietas, kur ir kādreiz kaut kāds slīpums, nu tad ir diezgan saržīti trāpīt tos pirmos lecienus, jo tiek atstrādāti visu laiku. Praktiski viena distance uz konkrētas rampas, ar kuru tu startē dažādos pasākumos. Un vai tu tik tiešām esi vienīgais no Latvijas, kas ar to nodarbojas? Varbūt esi pamanījis kādus jauniešus, kas uz to visu cierē un mēģina tajā visā iesprokties iekšā? Nu, es domāju, ka cierēt jau cierē, un kad es ceru, ka tuvākajā laikā parādīsies kādi sekotāji, citādāk es jau trešo sezonu profesionāli to nodarbojos, un nu, garlaicīgi lekt, ka es esmu mājās vienam pašam pa tām rampām jau cik razīt. Kā tu vispār līdz tam nokļuvi? Es nobraucu 20 gadus profesionālu motokrosu, izcīnīju pāris čempionu titulus un kaut ko tur pagonkoju un beigās man palika garlaicīgi. Un izdomāju, ka vajadzētu būt pirmajam latvietim, kas uzgriež to atmugurisko salto ar to motociklu, citādāk tik ilgi nobrauks un liekas, ka neko nemāki. Nu, tā kaut kā viss salikās ar draugu atbalstu, degvielas atbalstu un citiem cilvēkiem, kas ir kopā ar manīm un citiem atbalstītājiem. Viss notikās, aizbraucu uz Spāniju pie draugiem un 3 nedēļu laikā bija tas salto. Vai bija grūti pāriet no motocrossu uz FMX? Tas ir pilnīgi divas dažādas lietas. Tās ir divas dažādas lietas. Viens ir motocross, ka tu aizbrauc uz trasu un tu lēnā garā iesilsti, pavizinies un sajūti un laid. Otra lieta ir prīstā motocross, kur tev nav varianti. Vai tu to dari, vai tu to nedari. Lai arī tu katru dienu to dari, nu maksimāli katru dienu, cik ir labs laiks un cik tev atļauj, teiksim, laika apstākļi tu redzēties. Vienalga, katru dienu tev ir reāli jāpārkāpj pašam pāri sev. Redzēju, ka pirms pāris nedēļām tu tomēr biji pārkāpis vecajā amplua un izmēģināji parasto motocrossu atkal. Nu, es esmu principā atvērts jebkādiem trakiem pasākumiem, tad izskaidām motocrossu, šinīs te brīvdienās uzbraucu youngtimer trases dienas ar Volgu pa biķerniekiem. Man viss patīk, kas ir saistīts ar ekstrīmu un tehniskiem sporta veidiem. Tiešām motocrossu, vai ne, es zaudējis asumu? Nu, teiksim, braukšanas tehnika un iemaņas viss ir palicis, bet nav tās jaudzes, jo freestyle un trenējies pavisam savādāk, ja tu motokrosam gatavo savu ķermeni reāli lielām slodzēm un gariem iebraucieniem, tad freestyle tu vairāk trenē elastību, atsperīgumu, ātrumu, nu, tas ir pavisam savādāks treniņu cikls. Kaut kā tā apmēram. Kā ir ar sajūtām? Mums ir ienākusies informācija, ka tu esi lecis arī ar izplētni. Vai tev var salīdzināt kaut kādā mērā ar to, ka tu esi gaisā ar motociklu un taisi trikus? Nu, ar izplētni bija reāli, bija bailīgi, jā. Bet nu tam, es jau kā jau teicu, man patīk pārkāpt pašam pāri sev, un tāpēc arī izlec arī ar to izpletni, un es domāju, ka es arī nolikšu izpletni nekšanas licenci. Mazliet viņu vēlāk pašlaik ir ļoti saspringts grafiks, un ir jātrenējās un jāgatavojās šoviem. Nu, nav varianti vispārībā. Nu, par to tavu aizņemtību. Mēs tev esam noķēruši dienu pirms došanās prom uz Spāniju. Ko tu tur darīsi? Es braucu apakaļ uz Loret de Mar, kur es pamatā katru ziemu pavadu trenējoties. Man vajag satikt savējos draugus, freestylists, citādāk es esmu viens pats, un mums laika apstākļi Latvijā nelutina, visu laiku lietus, vējuši.
kas man traucē reāli sagatavoties, jo man nāk priekšā Krievijas tūra, adrenalīna raša, kas ir Pepsi-Cola Rosija pasākums pa visu Krieviju, daudz, daudz šovu līdz augusta beigām. Tas ir kā māksliniekiem, kas braukā ar grupu spēlēt apkārt pa kontinentu, tā jūs braucat pa vietām un uztaisīt šovu tādā veidā. Jā, pa dažādām pilsētām, jā, tur būs Sankt Peterburga, tur būs Kazaņa, tur būs Jekaterinburga, wow. Tur būs Maskava, tur būs nu, daudz, daudz dažādas pilsētas apkārt pa visu Krieviju. Un, viņiem vajag liels trīkus, kā jau krieviem. Un tāpēc es braukšu un atjaunošu, pat cik man sezonas sākums nebija baigi labais, bija daudz kritieni un traumas, kuras ir beidzot sadziedētas. Nu, es braukšu atjaunot savējos salto kombinācijas, kuras es trenēju šnīte ziemā. Un pie reizes man ir nākam nedēļa Spānijā viens šovs demo, kuras arī nu, apmēram tā kā ugunskristības pirms lielās tūras. Jā. Tā kā iesildīšanās šovs. Jā, iesildīšanās gan morāli, gan arī nu, saprast, kā ir citā vietā, teiksim, uzgriezt visus tos brīnumus. Pēc tāda pārtraukuma ir grūtāk atsākt to visu darīt, ka tev ir tā kā sezona vēl nav īsti sākusies, un tu zini, ka tev tas viss sāksies, tev tas pietrūkst? Bija ļoti grūti, jo man bija kritiens Spānijā treniņos es savā uz Rības, un pēc tam Latvijā arēnā bija manējais šovs Aleks un draugi. Rīta treniņā mēs taisījām vilcienus un es baigi tuvu vienam izlicu un vajadzēja man pagriezt nost ar kalnu nokritu. Kā rezultātā dabūju nopienu kājas traumu. Nu, es reāli nebiju leicis 8 nedēļas. Ir gan arī 2 mēneši. Gan arī 2 mēneši, jā. Un tad, nu, nebija varianti. Bija jāsāk te mājās kaut ko lēnām trenēties. Man ir kā kaut kāds treniņa laukums, kur es trenējos, kur man ir nosēdienas. O, jums tulītām te viss nodzirgs, jūs ūdens izgāzās. Ai. Nu, un es sāku leikt tos treniņus un bija jāgriežt uz salto, jo nāca visādi pasākumi. Virsū te patām vietējie Igaunijā un BMX Mārupē bija pasākums, kur es uzlicu devo puikām jaunajiem iespējamiem nākamajiem freestyle pilotiem. Nu, bija jāgriežt uz salto un man kaut kādi... Nu, pirmajos treniņos reāli bija kā 2 kritieni ar salto, tāpēc, kad bija par daudz rotācijas, zin kā stress riekšā, tev jāgriež labāk, lai viņš ir pagriezis nekā pietrūkst, jo, ja pietrūkst, tad tev 100 kg nāk aizmugurē un tad sitiens kaut kā var notikt klau. Visādi var sanākt, jā. Kas ir trakākais triks, kādu tu esi uztaisījis? Nu tā, ka nu, vienkārši cilvēki paliek uz pauzes un nomet viss, kas viņam ir rokās. Kad taisies kādu traku triku, tad es parasti es pats palieku uz pauzes. Nu tā, es esmu pamēģinājis pompītā pāris reizes 360, bet nu, pagaidām viņš vēl nedarbojās, bet baigi gribās man viņu uzgriezt, tas milšu nosēdienu. Kas ir iedvesmojis tevi šajā sportā? Es zinu par šo te, ka Travis Pastrana bija man šķiet viens no aizsācējiem. Nu jā, tas jau skaitās tā kā freestyle divs bez mazai. Jā, nu, par viņu tā. Bija filma, tāpēc es... Nu, tur daudz filmas ir pa visādiem freestyle pilotiem. Jā, bet viņš bija tā kā, nu, var viņu nos... Jā, okei, okay. Tāpēc, okay, ka divs, tad jau sanāk. Bet kas ir tieši tev? Tieši tev, no kā tu esi smēlējis visvairāk? Grūtā pateikt īstenībā. Man patika Twitch Stenbergs. Mm-hmm. Jā, Twitch story ir YouTube filma par viņu. Daudz čalsas lauzis visu kaut ko. Kā tev ir ar traumām? Cik tu esi bieži lauzis visu kaut ko? Tu stāstīji tagad, nu, ka tev ir rības šis, kāja? Nu, lūk, šī te trešā sezona bija tāda man viss trakākā sezonas sākums. Tāpēc, ka sākumā es it kā beidzies gan daudz kritu, bet laikam kosmos man visu laiku paglāba, lai es uzreiz tā baigas nogi neaplaušos no tā freestyle. Bet, nu, šīs gads man tāds, jā, saržīt sanāca. Ja. Visgrandiozākais šovs, kurā tu esi piedalījies? Man ļoti patikās pagājušajā gadā Krievijas tūra, kur es lecu ar ļoti, ļoti spēcīgiem pilotiem kopā. Teiksim, šī gadā X-Games uzvarētāju sniega motocikliem freestyle. Ja. No, tad es esmu lecis arī Holandē lielā festivālā Zvārte Cross, kur visu laiku ir apmēram 200 tūkstošiem skatītāju. Nu, daudz dažādos pasākumos. Nu. Man radās vēl viens jautājums par to, vai šovs ir arī sacensības? Es, principā, sacensībās tev vairām nepiedalos, jo man nav tik augsts līmenis, lai es varētu, teiksim, startēt pasaules čempionātā vai vēl mm-hmm. kaut kādās, teiksim, sacensībās. Es pamēģinājis pāris posmus Spānijas čempionātu, kur laikam vienā es biju pat piektais. Bet, nu, man nepatīk sacensības. Tur reāli...
Stāst, kāda ir tā atšķirība? Tur ir liels risks par niecīgu atalgojumu, teiksim tā. Mhm. Okay, tas riskam arī... vienmēr jābūt ir attaisnotam, saproti. Samērīgam pret to, ko dabū pretī. Tieši tā. Pilnībā piekrīt. Liels risks nekur neved, jā. Par to, par emocionālo sagatavotību. Kā tu sagatavojies, kas notiek tavā galvā lecienu laikā? Lecienu laikā, principā, tu koncentrējies tikai lecieniem, bet pirms, teiksim, kaut kāda pasākuma tu... Ja tu zini, apmēram, salīdzi savu programmu iepriekšējā vakarā, pirms gulietiešanas domās izbrauc visu iebraucienu un visu trikus uztaisi jau galvā, vizualizē, kā tas viss sanāks un, principā, vizualizē visu pozitīvā iznākumā, tāpēc, kad kāda domās tā arī būs, jā. Nu, un vēl pirms pašu izbraucienu, tu, protams, galvā domās mazliet viņi izbrauc visu un, teiksim, saržīrākos trikus. Vizualizēja, kā tu viņus taisīsi un kas tu viss notiksies. Un tu pats ar to ties galā vai tu tomēr dodies pie kādiem speciālistiem, kas saliek visu pa plauktiņiem? Man ir kāds speciālists, kas man palīdz sagatavoties nopietnākajām pasākumiem, bet nu, es ar viņu jau sadarbojos ļoti ilgi, arī motokros laikos es ar viņu sadarbojos jau, es nezinu, otrs mans tētis. Jā, ko saka tā vecāka par tavu jauno nodarbošanos? Nu, kā domā, viņi ir kaifā. nē, nu... Nu, atbalstu, protams, bet nu visu laiku saka, nu, dēliņ, tu davai tā prātīgi. tu pirms neilga laika Latvijā esi rīkojis sacensības. Šaubu, tas Aleks un Rau, ko minēja. Jā, tas bija pirmais pasākums, ko es tā kā mēģināju uzorganizēt. Jā, nu, protams, man mazliet morāli bija ļoti spēcīgi groti, tāpēc laikam es domāju, ka bija arī tas kritiens arēnā treniņos. Nu, pa daudz ir visu to organizēt un vēl pašam lekt jau vienkārši jau nav vienkārši. Vai tu... Un kopā ar organizēšanu tas mazliet bija pa daudz, nu, tā sanāca. Vai tu domā organizēt vēl kādreiz kaut ko jā, tādu? Jā, protams, mums jau ir rezervācija uz nākamo gadu 14. martu arēnā Rīga. Būs jauni triki. Tad jau īsti jaunas variācijas. Ar Katy Perry vienā laikā aptuveni jūs tur mēģināsiet no labi, sadalīt. Kas tā tāda? Kad ķoša pāja malā, puikas kas uzlaiks. Kas tā tāda? Es biju starp citu uz Aleks un draugi, un jā, nu jā pirmie kucēni jāslīcina. Jā, protams, bija mīnusi, bet es domāju, ka tev ir kur tiekties. Bet sniega mocas, man liekas, neviens nepalika... Nē, man bija patīkam redzēt, ka zāle viss piecēlās, kad sniegmotas uzgriez salto, tas ir crazy, pilnīgi crazy, jo ja viņam tas nesanāks, tad viņš būs uzreiz koku kastē. Pastāst par to, par kolēģiem, kā mums, mēs zinām arī to, ka tev ir bijis tuvs draugs kolēģis Viljams, un viņš ir kādu laiku pavadījis. Jā, pagājuši, kad mēs janvārī trenējāmies Spānijā un nezinu, viņš kaut ko no rīta bija sadomājies, es nezinu ko. es skatos, viņš jau uzreiz pirmajā iebraucienā baigi spiež uz limitiem un griež to salto un man pat ir video iefilmēts, ka viņš brauc nos no pirmā iebrauciena un es viņam saku, nu Vilēm, tu bet traks esi nepārāk labi jūties un grie taisa crazy trikus. Paņirdz, bet nekas nākamajā iebraucienā viņam nesanāca salto un 3 nedēļas viņš komā nogulēja. Diezgan spēcīgs moments manā dzīvē bija, jo bija bišķiņ ko pārdomāt, kāpēc tas tā notikās un varbūt kosmos man mēģina kaut ko parādīt, ka to nevajag darīt, bet ne, kaut kā ar laiku viss tas aizmirstās un Viljams ir apakaļ un viss notiek. Nu, labi, viņš teikt ir rokasalauzis. Viņš joprojām lec. Viņš arī bija arēnā. Viņš bija arī arēnā Rīga, uzleca mums un arī tur viņš nokrita iesalocīja mazliet viņa margas arēnai. vai tu vari pateikt, kas ir tas, kas cilvēkam liek pilnīgi, nu, vismazai salūst, piecelties no jauna un iet darīt atkal. Kas tajā sportā ir nu, tāds iekšā, no kā tu nevar vairs attiekties? Nu, nezinu, tas ir labāk nekā seks un narkotikas, jā. no, ja tu esi nobrauc treniņu un tu saproti, ko tu dari, nu, vai arī šovu, tu zini, ka tu 100% ir riskējusi. Un beigās, ja tu tiec cauri sveikā un tev ir viss kārtībā, tad tev ir nereālākā laimes sajūta kāda, es nezinu. Es savādāk to neesmu dabūjis nekad dzīvē. Nu, un, protams, arī dzīves stils ir ļoti, ļoti patīkams un man pieņemams, tāpēc, ka nav nekādi bosi, nav nekādi priekšnieki, tu pats regulē savu laiku un tu zini, cik tu daudz izdarīsi, tik tu tālu arī tiks uz priekšu, kaut kā tā. Mārtiņ, tas vislabākais, jā. Tas vislabākais. Kur tevi skatītāji varēšu šovas redzēt Latvijā, vai tu būsi? Es tā ļoti ceru, ka man sanāks 19. jūlijā nostartēt Ventbunkera balvā. Nākal kārtējo gadu, tas jau būs, es nezinu, 4. Gads pēc kārtas, kad es lēcu tur freestyle. Bet nu, pagaidām ir ļoti, ļoti saspringts grafiks un es pat īsti nesaprotu, vai man sanāks vai nesanāks, bet es ļoti pacentīšos, ļoti pacentīšos.
vairāk arī pagaidām nav nekāda pasākuma, nu vēl redzēs, Man ir pāris plāni, bet uzņem ar ovācijām vienmēr, vai ne? Nu, protams, visiem ir interesanti, ko tas ko tas Aleks ir atkal izdarījis un cik viņš daudz ir attīstījies. Klau, pirms oficiālajām atvadām es tev vēlos uzdot vienu jautājumu. No. Kas tad ir jāsāk tiem, kas ir jādara tiem, kas vēlās sākt šo te ar šo te sporta nodarboties? Tev ir noteikti ieteikumi. Protams, ka man ir ieteikumi. Es pirms sāku nodarboties ar šo sporta veidu, es ļoti intensīvi gāju uz akrobātikām olimpiskajā sporta vingrošanas zālē. Tas ir olimpiskais centrs, jā. Olimpiskajā sporta centrā. Jā, pie Vihrova un Soproņenko. Nu, viņi man tā arī ļāva īstenībā trenēties, cik es gribu, un nākt, kad es gribu trenēties un gatavoties šim te pasākumiem visiem. Nu, tagad gan es esmu tik daudz tur palicis, ka man jau slikta duša no tā ir. Un es vairāk neapmeklēju akrobātikas nodarbības, bet es ļoti daudz lecu pats ar motociklu. Nu, un paralēli, protams, uzbūvēt rampu un sākt lekt pa viņu un pierast pie metāla rampas. Tas arī ir kāds laiks paies, jo tur nav tā kā motokrosa trasē, tev ir galdiņš, kur var aizlikt līdz vidum. Tur ir vai nu tu liec, vai nu tu neliec. Ok, un nosēdienam, kas tev vajadzīgs? Smiltis. Jā, nu, ja kādam interesē visi izmēri, var mierīgi man rakstīt Facebookā vai kur, nu, nezinu. Kur tev var atrast sociālajos tīklos? Visur. Aleks ir visur. Es esmu visur. Nu, man tāds darbs ir, nu, promotēt pašam sevi. Un tad es esmu gan draugos, gan Instagramā, gan Twitterī, gan Facebookā. Nu. Kā tev atrast? Es nezinu, uzrakstīt. Mārtiņš Aleksandrovičs. Nu, bez mīkstinājumiem un garumzīmēm. Mhm. Lieliski. Jā, kaut kā tā. Lieliski. Vēlēsim tev labu ceļavēju. Nu jā, lai vēlēsim tev. Nenokrīt spārns. Un pēc tam, lai tev lielisks nosēdiens un... Jā, jāsit pie galda trīs reizes, nu, lai viss skatībā. Lai man trīki bērns sanāk, un tas ir ļoti svarīgi. Jā, un mājās brauc vesels. Tas ir skaidrs. Tas ir skaidrs. Skatīsimies no tevis jaunumus, un gaidīsim vēl labākus jaunumus. Mārtiņ. Es vēl iesprizināšu. Ticiet man. Ļoti labi. Patīk šis džeks. Labs ir, čau. 5 LV.